Latvijas modes biznesā sev ļoti spilgti ir pieteicis Jaroslavs Barišņikovs. Viņš ir ne tikai modes blogērs, bet nu jau arī modelis. Ar to, ka ir tāda pasākuma kā ēnu diena, februārī tieši notiek, un būšot skolnieks, es tieši sāku iet uz tām ēnu dienām. Nezinu. Tas viss ir, man liekas, atkarīgs. Nekas tas nav. Kas tieši tie? Людей, которые по-настоящему наделены и женской, и мужской. Mani sauc Jaroslavs, skaties raidījumu Toča šajā 21. Decembrī, 9. Vakarā. Pašam par sevi māti ir taisni, uztaisīt tādu švami bija diezgan grūti un ilgi. Tas ir kādā, tas ir tāds grūts iedziens un ir modīgi cilvēki, kuri... Jā, обязательно проголосую. Pa 4 gadiem, ko es nostrādāju dendī modeļu aģentūrā, esmu darījis, man liekas, visu. Sākotnēji, līdz galam vispār viņi nezināja, ko es varu darīt, jo man bija 16 gadi. Abi vecāki man bija pazaudējuši darbu dēļ krīzes. Un vajadzēja kaut kā uzturēt sevi. Čau! Izmesumā es vienkārši sāku tevi terīt un rakstīt aģentūrām, modeļu aģentūrām un kaut ko tam līdzīgi. Denī bija vienīgā, kas atbildēja. Es sāku strādāt kā bukeris. Ar latviešu klientiem sarakstījos, piedāvāju mūsu modeļus. Un. Tā tad kaut kādu pasākumos, nezinu, varbūt jākoordinē modeļi, jāatgādina viņam kaut ko tur. Es esmu sociālo mediju guru, jo es pārvaldu visus Facebookus, Twitterus, Instagramus. Jā, bet casting aģentūra nodarbojās ar cilvēku, parasto cilvēku meklēšanu, ne modeļu, kas ir bērni, parasti cilvēki, resnie, tievie. Garie, īsie, visādi cilvēki reklāmām, masu skatiem filmās. Es tur kādu laiku biju strādājis par fotogrāfu, un tagad vienkārši, ja piemēram atnāk cilvēks, kuru ir jāsabildi, tad es laiku pa laikam to daru. Labi, ģērbjās simpātisks. Par to es stāstu kam vienalgākam? Nezinu, iedomājies, ka tu stāsti to mīk. Es būšu miks. Tu man stāsti, kā tu satiki, nezinu, šitos divus. Tos abus divus, jā? Piemēram, Pepi vai Rolli, jā? Jā. Vai abus divus, jā? Vai abus divus? Nu. Mēģinam. Bet tu jau atceries, ka mēs par viņu smējāmies vairāk par viņa stāstumu veidu nekā par pašu joku. Un vai tu zini arī to, ka viņš atgriez draudzeni, bet gan jau kā internetā. Ļoti labi. Pirmo reizi par viņiem. Tas arī viss. Jā? Jā, paldies. Paldies. Tad trīsāk būs atbildot klientu, mēs zinās. Jā. Tā pašā laikā esmu arī stilists gan dendī, kad mēs bildējam testus, fotosesijas gan džekiem, gan meitenēm. Vai,
šito teiktu, man liekas, kādā stilēm esmu pateikt? Nezinu, kaisam vienkārši. Paņem roku. Viss tāds kaltūras, kad viņas ir, tad es viņas ņemu un daru. Jā, kāpēc jūs izdomājāt tieši tāds zināms cilvēks? Nu, tāpēc, ka saprat, nu, tāpēc, ka tu tad var dabūt arī kaut kādu atsauksmu lielāku, jo, nu. Lūči tādā skola. Paldies Dievu, es neesmu mācījies šitādā skola. Man vienmēr bija bail no tādā. Es spēju, mēs tad nerunātu šobrīd, ja es tādā mācītos. Smieklīgi ir dažreiz atrasties starp cilvēkiem, kas vispār nav saistīti kaut kādīgi ar modi un nu, pie īstiem cilvēkiem. Un es ar laiku aizmirstu vispār, kā viņi izstāst un kā viņi rēģē. Šitais ir tas variants. Ne, man vīra, man reāli paveicās ar skolu tādā ziņā. Gan ēka ziņā, gan skolēju ziņā, un šitā tā nestaigā. Nebija tādas. Un viss diezgan tāda normāla cilvēka. Pagad, ne, tas nebija smuči pateikts. Nē. Nu, es tādiem klasiskiem skolniekiem runāju, nevis sports tērpā ieraduši. Bet, nu jā, mēs tikšu esam uz rajonu šobrīd. Melnā kafija. Viņi jau ir norēģējuši viss. Jau viss ir norēģējuši. Čau, nu tu zvanī. Man bija filmēšana. Jā. Jā. Nu tā, nu. Nē, tur vajadzēja tā, lai ir debīli. Nē. Jāp. Nu tāpēc, ka esmu jaunā učilka progresīvi domājošā, nu. Nu redzēs, kā viņi tur sataisīs.
Nu tā, mīļie vecāki, beidzot mēs esam nonākuši līdz sapulces plāna pēdējiem jautājumam. Tā ir ļoti jauka lieta, kas ir ienākusi mūsu skolā Eiropas Savienības jaunā regula. Tas nozīmē, ka ar nākamo gadu katrā izglītības iestādē tiek izveidota seksuālo minoritāšu klase, kas tiks formēta no esošiem skolēniem. Līdz ar to mūsu skolā ir pieņemts jauns pedagogs. Viņš ir ļoti profesionāls, ļoti progresīvs un ļoti jauks cilvēks. Vēlos jūs ar viņu iepazīstināt. Tas ir mūsu jaukais pedagogs Jaroslavs. Tātad sveiki! Prieks beidzot ar jums iepazīties. Mani sauc Jaroslavs. Es šodien ļoti labi izskatāties visi. Izstāstot par sevi, mans mūža sapnis bija pedagoģija, un beidzot man tas pagodinājums kļūt par klases audzinātāju. Man jau ir bijusi pieredze strādāt ar bērniem, un cerams, ka nebūs nekonflikti, viss būs čikiniekā, viss būs jautri kopā, un ceru, ka es varēšu viņam daudz ko iemācīt. Netici muļķībām! Ko un kā mācām Latvijas skolās, lemjam Rīgā, bet uz Eiropas parlamentu sūti cilvēkus, kuriem uzticies. Nāc uz vēlēšanām 24. maijā. Tas ir svarīgi. Paldies par uzmanību. Ar šo mēs arī beidzam šodienas sapulci. Bet pirms došanas projām izmantojiet lūdzu šo brīnišķīgo iespēju un pierģistrēt savus bērnus topošai klasē. Kādu taksīti viņš ir izsauc? Raspizdies. Tātad? Jā, naudiņu tu dabūji, ja? Jā. Labi. Kur izsauc? Es izsaucu Baltika taksiju, okay. Brauc. Jā. Tu kā atbrauc, tā var skatīt iekšā. Davai, paldies. Paldies. Es kādu tevi aizsūtu šo līdzi, tad būs gatavs. Ok. Davai. Paldies, čau. Lēdz, kur ir taksis? Nu, bļeķi, tekši izsauc. Nu, pagais. Cik to vietas mašīna? Varbūt atceļam taksīti? Mēs viņi ir. Tā ir panda. Nevar attaisīt lūdzu logu? Paldies. Palīdz attaisīt? Jā, varbūt. Es nekad nebūtu domājis, ka man ka reāli tas sanāks un būs, jo es agrāk biju ļoti resens. Un, nu jā, es nebūtu domājis, ka es varētu darboties kā modelis, bet tas arī notika spontāni. Tur bija palikušas kaut kādi vairāki apģērbu gaboli, un taļonu piedāvāja negribi iziet kā modelis skatē. Es teicu, ka jādāvāj. Un tad presa mani nosauca par androgīno modeli, jo mans tēls, kas varētu apvienot sevi gan sievieti, gan vīrieti, bija diezgan interesants priekš Latvijas. Nezinu, ja Džekim ir gari mati vai meitenei ir īsie mati, un nekādas kosmētikas nav, un tad vienkārši var nedaudz pārprast. Sieviešu moda man interesanta tikai tāpēc, ka viņa vienkārši pat par sevi ir daudz interesantākā nekā vīriešu moda. Neizskapējas man svērāk uzrunā. Nē, nu labi, es derbos dīvaini. Bet svairāk sāku, nu, kad sāku rakstīt, ka esmu tāds, tas sākotnēji, laikam, vienkārši mēģināju tam atbilst. Vienkārši tas pārtapa par manu stilu. Es tā dzerbjos ikdienā. Es diezgan interesanti tā dzīvot, spēlēties ar dzīvumu maiņu, ja tā var teikt, vērot cilvēku reakcijas. Cilvēki ir stulbi. Ja es pateikšu, ka man nepatīk uzmanība, tad tā nebūs patiesība, bet laikam
Es nezinu. Vienkārši ir foršas kaut kāda sajūta. Pirmkārt, tas esmu es. Es jūtos sērti. Tā kā es dzērbjos, tā kā es izskatos. Daudzi saka, ka pateicoties man cilvēkiem, kaut kā tomēr mainās uztvere par to, kā cilvēki izskatās, kā jaunieši tagad izskatās. Un tas nebija nekad mans kaut kāds uzdevums, ko es biju sev izdomājis, bet vienkārši tas atkal notika nejaušības pēc. Porsche ir kaut kā netīšam palīdzēt citiem. Jāsaka godīgi, ka daudz sūdus vajadzēja apēst, pirms cilvēki sāk tevi cienīt, jo iztīties pēc kaut kā ļoti dīvaina nauktas pasākumiem un būšot nekas ir vienkārši, bet pašā laikā industrijas cilvēki līdz galam nesaprot, priekš kam tu to dari. Es tiecos pēc profesionālās izaugsmes un lai cilvēki zina mani nevis tāpēc, ka es valkāju papēžus vai svārkus, bet daļa maniem panākumiem darbā. Un man vairs nav primārais pārsteigt cilvēks, to es jau esmu izdarījis. Nu, protams, kad tu vēl neesi nekas, neviens tevi nepazīst, tas bija vienīgais veids, kā es varēju dabūt savu uzmanību. Un tad cilvēki, tu iepazīsties ar cilvēkiem, ar industrijas profesionāļiem pasākumos tevi aicina, un tu vienkārši var to izmantot. Un cilvēkiem patīk viss jauns, viss dīvains un viss, ko var apspriest. Nu, lai viņi izbaldi. Internetā jau visi baigi gudri rakstīt un kaut ko runāt sliktu, bet dzīvē ar to gan, es neteiktu, ka es biju saskāries ļoti daudz uz ielas. Nu, ļoti reti, kad kāds bija kaut ko pateicis. Nē, lieta ir tāda, tātad es nenāku no baigi turīgās ģimenes. Bet ļoti smuki, protams, ir skatīties filmu žurnālus un vērot cilvēkus. Pat mūsējos latviešu kaut kādus cilvēkus, kas nāk uz pasākumiem, smuki apģērti, visiem viss ir Porsche. Un kaut kuriens bija izdomājis, ka gribu kļūt slavens bagāts. Un kaut kā atrauties no visiem pārējiem cilvēkiem, kas tur tajā momentā bija man apkārt. Tas viss kaut kā sapinās vienā kamolī, kuru šobrīd var nosaukt par vienkārši manu dzīvi. Esmu pateicīgs, nezinu kam, par visu, ko esmu jau savā jaunajā vecumā esmu sasniedzis un izdarījis. Un cilvēki, kas atbalsta un palīdz, viss ir forši. Tagad jau arī atpakaļ ceļa nav. Sapiņi piepildās, brīnumainajā kartā viņi piepildās, tikai tu neskapējies no tā nekļūst necik laimīgāks. Beigu beigās. Dabūnot kaut ko, gribās vēl. Mēs normāli iet priekš cilvēkiem. Es nezinu, vienkārši, grūti ir pretoties tai masai kaut kādas tā negatīva, kas bija kritis uz galvas. Protams, viedokļi man neinteresē, cilvēku viedokļi tikai to cilvēku, kas man liekas interesanti un kuru viedokļi ir vērti uzklausīšanas vērti. Bet mēs katrs esam cilvēks un nevis robots. Protams, gribas, ka tevi slavē un viss ir forši un tā, diemžēl, nav visu laiku. Nezinu, kāda radnīka, kaut kāda draugi, ģimenes draugi uzdeva jautājumu, what the fuck? Kāpēc un priekš kam, bet galu galā esmu vienīgais, nezinu, no radiem, no visiem, kas esot bijis radīts
tādu kastīti, kas saucās televīzija, kurš ir apmeklējis visus pasākumus, kurš ir tusējis ar zvaigznēm, kurš ir bijis ar žurnālu vākiem. Liekas, varbūt viņam pat bišku skauž, ka kādam paveicies. Nezinu, es ar viņiem baigi tagad nekontaktēju. Es strādāju un mācījos Rīgā, es viņus reti, kad redzēju. Es tiešām gribu aizbraukt, dabūties prom no tās lauku, no tiem laukiem, kādā ziņā. Neviens nebija nekad saistīts ar mākslu, kaut kā tam līdzīgu. Modi jau vairāk. Tāda baltā vārna. Bet mamma jau tev atbalstīja taču. Viņai bija grūti. Tad viņai vienkārši vajadzēja pieņemt to, ka es tāds esmu un viss. Un tagad nav ar to nekādas problēmas. Es nezinu, ka viņa baigi atbalsta to, kā es ģerbjos. Vienkārši viņa saprata to, ka es ar to pelnu naudu. Un tāda ir tā mana ikdiena. Tā ir mana dzīve, bļāviens. Man ir pie dirs, ko citu domā. Es viņu izdzīvoju priekš sevis, un es priekš kādu.